pieaugusi. Nu, visi bērni kļūst pieauguši. Jā. Bet, ziniet ko? Izņemot vienu. Visvairāk. Mēs runājam par nekur nekad. Dažreiz tur ir laumiņas vai lūķi. Vai milži, kas dzīvo apurtās pilīs, bet ar milžiem cīnās prinči. Brīnumiem nekur nekad zemē nav ne gala, ne malas, bet brīnumainākais par visiem brīnumiem, protams, ir... Kā tevi sauc? Vendija, Mora, Anģela, Dārlinga un tevi. Pīters Pens. Tas ir viss? Jā. Man ļoti žēl. Es nekad negribu izaugt liels. Es vienmēr gribu palikt mazsāns un priecāties. Tāpēc es aizdēju, kur ilgu laiku biju kopā ar... Laumiņā! Laumiņā! Kas? Skārdulīte! Šī meitene vēlas, lai tu būtu viņas laumiņā. Vendija!